kapa vieta, kurā Jēzus tika guldīts, ir tukša. Trešajā dienā pēc krustā sišanas Jēzus cēlās no mirušajiem. Viņš ir dzīvs un vēlas ienākt jūsu dzīvē. Jēzus pats teica: Es esmu augšāmcelšanās un dzīvība. Kas man tic, tas dzīvos arī tad, kad būs miris. Turpat vai 2000 gadu pagājuši, kopš Jēzus cēlās no mirušajiem. Un viņš joprojām dzīvo un atstāja visspēcīgāko ietekmi uz pasauli. Cauri gadu simtiem tautās ir nākuši un gājuši daudz augstu valdnieku, zinātnieku, filozofu un teologu. Bet Jēzus ir dzīvs. Viņš ir visunikālākais cilvēks, kāds jebkad ir dzīvojis. Viņa dzimšana bija neparasta. Bībele stāsta, ka Jēzus piedzims no jaunavas Marijas. Neatkārtojama bija arī Jēzus dzīve, jo to raksturoja pārdabiskais. Viņš dzīvoja svētu dzīvi bez grēka un veica lielākus brīnumus nekā kāds, kurš jebkad dzīvojis. Viņa vēsts ir vienreizēja. Jēzus piedāvā mīlestību, grēku piedošanu un jaunu dzīves ceļu katram, kas uzņem viņu kā savu kungu un glābēju. Kur vien viņa vēsts ir izplatījusies, ir parādījusies dzīvība, jauna cerība un jauns mērķis dzīvei. Viņa nāve pie krusta bija ārkārtēja. Pirms 2000 gadiem Dievs savu vienīgo dēlu sūtīja kā upuri par visu cilvēku grēkiem. Viņš mira par jums. Lielākais no visiem brīnumiem ir tas, kas notika trešajā dienā pēc Jēzus nāves. Jēzus augšām cēlās no kapa. Viņa dzimšana, dzīve, nāve un augšām celšanās apliecina, ka Jēzus patiesi ir Dieva dēls un ļaužu pestītājs. Un tas pats Jēzus ir joprojām dzīvs. Viņš grib ienākt jūsu dzīvē, piedot jūsu grēkus un dot jums spēku dzīvot bagātu dzīvi. Klau, ko Jēzus saka: Nāciet šurp pie manis visi, kas esat bēdīgi un grūtsirdīgi. Es jūs gribu atvieglināt. Es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. Neviens netiek pie Tēva kā vien caur mani. Jo grēkojas ir katrs, tāpat katram trūkst dievišķās godības. Tā tas Bībelē rakstīts, kā arī tas, ka grēka alga ir nāve, bet Dieva balva ir mūžīga dzīve Jēzū Kristū, mūsu kungā. Jēzus mirstot, samaksāja sodu par jūsu grēkiem. Viņš stāv, gatavs ienākt jūsu dzīvē. Redzi, es stāvu durvju priekšā un klaudzinu. Ja kas dzird manu balsi un durvis atdara, es iešu pie viņa. Lai izjustu viņa lielo mīlestību un piedošanu un iegūtu mūžīgo dzīvību, jums jāpieņem viņš kā Dieva upuris par jūsu grēkiem un ticībā jāieaicina savā dzīvē. Ja šī ir jūsu patiesā vēlēšanās, jūs varat lūgt ticības lūgšanu, un Jēzus Kristus ienāks jūsu dzīvē. Šī ir ieteicamā lūgšana. Es to pateikšu vispirms. Kungs Jēzu, Tu esi man nepieciešams. Paldies, ka manu grēku dēļ miri pie krusta. Es atveru savas dzīves durvis un uzņemu Tevi kā savu kungu un glābēju. Paņem manas dzīves vadību savās rokās un veido mani par tādu cilvēku, kādu Tu vēlies mani redzēt. Āmen. Ja šī lūkšana izsaka jūsu patieso vēlēšanos, tad lūdziet šādiem vārdiem, vienalga, kur jūs pašreiz atrodaties. Atkārtojiet katru lūkšanas rindu pie sevis, kad būšu to pateicis priekšā. Kungs Jēzu, Tu esi man nepieciešams. Paldies, ka manu grēku dēļ miri pie krusta.
es atveru savas dzīves durvis un uzņemu tevi kā savu kungu un glābēju. Paņem manas dzīves vadību savās rokās. Veido mani par tādu cilvēku, kādu tu vēlies mani redzēt. Āmen. Tagad, kad jūs lūdzāt šo ticības lūkšanu un ticībā ieaicinājāt Jēzu Kristu savā dzīvē, jūs varat būt pārliecināts, ka viņš ir ienācis jūsu dzīvē, jo viņš apsolīja to katram, kas viņu lūks. Jūs varat būt pārliecināts, ka jūsu grēki ir piedoti un jūs esat Dieva bērns un jums ir mūžīgā dzīvība. Ja vēlaties dzīvot tādu dzīvi, kādu Jēzus solījis, bagātīgu un saturīgu, runājiet ar viņu lūkšanā katru dienu. Atklājiet viņa brīnišķīgo plānu savai dzīvei, lasot svētos rakstus. Satiecieties ar citiem, kas mīl Jēzu un seko viņam. Un pēdīgi, vienmēr paturiet prātā viņa solījumu. Es jūs neatstāšu un nepametīšu. Un redziet, es esmu pie jums ik dienas līdz pasaules galam.